Nu ko, sveiki vēlreiz, kolēģi un klātesošie. Mēs turpinām Latvijas žurnālistu asociācijas konferenci. Un man prieks, ka jau otro gadu mēs runājam nevien par mediju politikas lielajām lietām, bet runājam arī par reģionālo mediju attīstību. Un arī prieks, ka mūsu vidū ir kolēģi no reģionālajiem medijiem. Kā jau Anda minēja, arī reģionos strādā daudzi profesionāli un cienījami kolēģi žurnālisti. Tā ir sagadījies, ka arī pērn žurnālistu asociācijas konferencē man bija jāvada diskusija par reģionālo mediju attīstību. Un paraugoties, kas gada laikā ir noticis, nu, tas mans subjektīvais skats ir tāds, ka nekas diži labs nav noticis. Tie piemēri, kas varbūt ir vairāk vai mazāk publiski izskanējuši, liecina, ka gluži pretēji dažās lietās ir palicis tikai, dažos aspektos ir palicis tikai sliktāk. Reģionālie mediji šobrīd, Andi jau šorīt arī Latvijas radio intervijā nedaudz minēja, un ar tevi arī sākšu. Es vispirms ir iepazīstināšu ar šīs diskusijas dalībniekiem, tātad Anda Rožkalna, Rīgas Stradaņu universitātes komunikācijas katedras vadītāja un Latvijas žurnālistu asociācijas priekšsēdētāja, Liene Kristapsone, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pašvaldību pāraudzības departamenta vadītāja, Edgars Kupčs, laikraksta Zemgales ziņas, galvenā redaktora vietnieks, Aleksandra Gluhiha, Rīgas domas jaunā izdevuma satura redaktora un Ainars Dimants, elektronisko plašsaziņu padomes priekšsēdētājs. Anda, sāksim ar tevi. Ko man teikt, kā pie manis atgriežas pirms dažām stundām teikt tie vārdi? Dažādos veidos, un būtībā es gribētu pieķerties pie taviem ievadvārdiem par to, kas ir mainījies gada laikā, un iespējams, ka pēdējais gads ir bijis tāds, kura notikumi lika mums izvēlēties šo reģionālo mediju situācijas diskusiju arī konferencei, jo ir arvien saspringtāk, arvien teiksim, asāk izjūtams tā jautājums, cik ilgi un kādā formā reģionos varēs turpināt pastāvēt neatkarīgi reģionāli mediji, no kuriem daļa, teiksim, piedara redakcijām liela daļa, kas ir attīstījušies ilgstoši savus principus formulējuši, daļa iekļaujas reģionālās preses diena grupā, Latgalē daļa piedara vietējiem uzņēmējiem, un daļa šo mediju ir saistīti īpašnieku līmenī, ir sevišķi elektroniskie, ar tātad pašvaldībām. Un tas jautājums ir, kurā virzienā, ja ir tik ļoti atrasta tāda parocīga un iedarbīgs veids, kā šos medijus neutralizēt caur pašvaldību informatīvajiem izdevumiem, argumentējot to ar tātad vietējās varas pienākumu komunicēt ar saviem, teiksim, ar savu kopienu, bet ar šo argumentu bez maksas par nodokļu maksātāju naudu tiek piedāvāti krāsaini uz dārga papīra veidot izdevumi ar ne tikai ar domas lēmumiem, bet ar daudz citām intervijām ar televīzijas programmām. Vienlaikus arī piesaistot vietējo reklāmu, kas tiešā veidā grauj arī jau tāpat trauslo tirgu. Un es arī gribētu pateikt paldies visiem, kas ir atnākuši. Un man ir daži priekšlikumi, ar kuriem es gribētu dalīties diskusijas noslēgumā, jo arī nu, šie jautājumi nav tik vienkārši risināmi. Ar Andas minēto par pašvaldību informatīvajiem izdevumiem, tad mēs varētu arī sākt šo diskusiju un turpināt gan reģionālie laikraksti, mediji, gan arī preses izdevē asociācija vairāk kārt ir norādījusi, ka šie pašvaldību izdevumi gan kropļo mediju tirgu reģionos, gan kā Anda nu pat minēja, neutralizē neatkarīgus mēdījus daudz vietas. Es zinu, ka Zemgales ziņas jo īpaši ir
pat vairāk gadu garumā cīnījušies un mēģinājuši panākt, lai vismaz šādos pašvaldību izdevumos nav reklāmas, lai vismaz šī lieta tiek sakārtota. Cik tālu jūs savā cīņā esat tikuši? Nu, tā cīņa ir tiešām tā, ka laikam tikai žurnālisti, šo mediju žurnālisti cīnās pret vai ar pašvaldību izdevumiem, jo nu, tā cīņa ir jau no 2008. Gada, kad es palaidījos ar interviju šo te. Tagad gan es kāpēc palikuši tāds caurskatīgāks lapas, zeltināks papīrs, vakardienas izdevumam, varbūt naudas mazāk ir izdevējiem. Un es domāju, ka tā cīņa ir lielā mērā atkarīga no tā, kas ir pie varas šajā valstī un kas vada ministriju, un cik vienam ministram ir laiks iedziļināties kaut kādās lietās, jo esam panākuši, nu, cīnījāmies, kamēr bija kaut kādu zaļganu spēku ministri, tikmēr tā cīņa bija diezgan bezcerīga. Pēc tam pamainījās ministri un kaut ko sarunāja ar dažām vēstulēm, apmainoties, ka reklāma gluži jau atklātu nebūs. Un, nu, tagad reklāma nav, tagad ir TV programma palikusi, kas, protams, ir pašvaldības funkcija, par kuru ir jāinformē visi iedzīvotāji. Un vēl tur dažas lietas par zīlniecēm raksti, un tā, tas viss ir ļoti svarīgi, protams. Bet, nu, tādā demokrātiskā sabiedrībā droši vien pašvaldības paši zinātu, ko viņas drīkst un ko nedrīkst darīt, bet mūsu valstī, kur ir mazi politiķīši ar savām mazajām saltīgajām interesītēm, viņiem vajag tādus izdevumus, un, diemžēl, un tad arī pretī vajadzētu kaut kādu kontrolējušu institūciju, kas mūsu valstī šajā nozarē braukā biežāk par Latgali, studē Latgali, kas arī neapšaubām ir svarīgi, bet par kaut kādu pašvaldību, citu pašvaldību uzraudzību un kontrolēšanu, nu, tā kā nav īpaši aizrāvusies. Nu, jā. Un savukārt, nu, es sāku teikt to, ka žurnālisti paši cīnās, un mēs arī kā žurnālisti sagaidītu, ka arī preses izdevēji cīnītos un iestātos par kaut kādu pret to patvaļu, kas tur notiek, bet paši izdevēji arī iet roku rokā ar pilsētu mērijam un zina, ka no pašvaldībām nāk pasūtījumi un tā tālāk, un arī izdevēji neko necīnās. Nu, izdevēji paši, piemēram, preses izdevēju asociācijas izpildirektors savā izdevumā reklamē pašvaldības, nu, savā avīzē reklamē pašvaldības izdevumu, izplata paši žurnālisti taisa šo izdevumu. Kā mēs varam sagaidīt kaut kādu arī nozara asociāciju cīņu. Es gluži nevarētu piekrist, ka izdevēji neko nedara. Es vēl šodien pārskatīju, ko izdevēji pēdējā laikā teikuši, un ir vairāk kārt arī no asociācijas vadītāja Ivara Zariņa bijuši norādes, ka šī sistēma jāsakārto un iespējams ir varam arī jāveido īpašs noteikumu vai īpašs likums pat par šiem pašvaldības izdevumiem, kas skaidri pateikt, kas tajos drīkst būt publicēts un kas nē, vai piemēram arī zīlnieču padomu un televīzijas programmu. Cik tā jūs esat tikuši ar šīs jomas sakārtošanu? Jā, labdien, paldies par iespēju šeit būt un arī paust ministrijas viedokli diezgan skarbi. Jo ministrija savā virzienā saņēma kolēģi minēto, bet vienlaikus, ko es gribu visiem klātesošiem arī atgādināt, ka katru reizi, kad ministrija dodas uz Saeimu, lai cīnītos, lai pastiprinātu pašvaldību uzraudzību un pāraudzību, tad priekšā mums stāv lielās pašvaldību asociācijas ar plakātu, kā mēs izpildu var gribam ierobežot pašvaldību autonomiju un neatkarību. Es pat ikdienā tiešām strādāju ar pašvaldību, un arī cīnamies, vienlaiks arī kopā ar jums, mēs esam vairākas arī vēstules rakstījuši tiešām, ka šajos izdevumos nevar būt šie te sludinājumi zīlnieču piesaistē un tā tālāk, ka tiešām pašvaldībai kā atbildīgam, autonomam, atbildīgam subjektam ir jāizvērtē, kur sāk šī funkcija informēt savu iedzīvotāju un kur tā beidzas. Nebūt zīlnieču pakalpojumu, es piekritīšu kolēģiem, nekādā gadījumā nav sasaistām ar pašvaldības funkciju. Ja tā ir, tad būtu ļoti interesanti dzirdēt šī pašvaldība vadītāja paskaidrojumu, tieši ar kuru funkciju viņš viņu sasaista. Varam tiešām cīnās ar tām ierobežotām iespējām, ko nu likuma devējs ir ministrijai atvēlējis. Bet tā cīņa līdz šim ir bijusi tāda, ka jūs vienkārši aizsūtat vēstules ar norādi, ka tā darīt nav labi vai vēl kaut kas? Jā, mēs sūtam šo te
šīs vēstules, kur skaidrojam, diemžēl izpratnē arī pašvaldībām par to, ko drīkst, ko nedrīkst. Mēs tiešām strādājam ar tādu metodiku, ar skaidrojumu, cik tālu var, cik tālu nevar, jo bieži arī pašvaldībās ir tādas situācijas, ka diemžēl finansējumi vai kāda cita iemesla dēļ pašvaldības nevar atļauties juristu, kas ļoti labi saprot, kur sākas komerces reklāma, kur nedarbojas tikai pašvaldības priekšsēdētājs, kurš vada šo savu mazo ķeizara valsti, dažreiz gribas teikt, un dara to, kas viņam patīk. Protams, mēs rēģējam uz šādiem gadījumiem, saņemot šādu informāciju, nekavējoties ministrija rakstu vēstuli pašvaldības vadītājiem, lūdzu sniegt skaidrojumu, kādēļ šāda komerces reklāma atrodas šajā izdevumā. Un tālāk? Tad mēs saņemam, protams, pašvaldību priekšsēdētāju paskaidrojumu, kāpēc tas tā notiek. Un, protams, vienmēr ir šis klāts solījums, mēs tā vairāk nedarīsim. Protams, izstāvēt klāt mums pie katra izdevuma, kas iznāk pašvaldībā, mēs arī nevaram, bet cik mēs varam, cik likums atļauj mums reaģēt, jo vienīgais tas lielais instruments, kā ministrija var reaģēt, paprasīt, palūgt paskaidrojumu pašvaldības vadītājiem, tad otrs ir lielais instruments atlaist pašvaldību vadītāju, bet vai reklāma šādā avīzē būs pietiekams mērķis, lai atlaist pašvaldības vadītāju. Tas arī ir diskutējums jautājums par šo autonomiju robežu, un es vienmēr esmu uzsvērus, ka autonomija nenozīmē visatļautību. Ja reiz par pašvaldību informatīviem izdevumiem, tad šeit pavisam drīz nāks klajā vēl viens šāds pašvaldības izdevums. Rīgas domē jau ir bijuši vairāk mēģinājumi veidot tādas kā pašvaldību avīzes. Drīz pēc vēlēšanām gan parasti šīs avīzes pazūd. Tagad, es noprotu, ir vēl viens mēģinājums, sauksies Rīga LV. Tirāža krietni liela, arī cik no publiski pieejamās informācijas varēja redzēt, Rīgas domas pārstāvi apstiprināja, ka starp 300-400 tūkstošiem latu tā būs tā summa, kura tiks tērēta no Rīgas pašvaldības jaunam. Par summu man liekas grūti komentēt, jo es nedarbojos ar finansiālu jautājumu, paldies Dievam. Ja? Tirāža būs 325 tūkstoši egzemplāru plānot. Un par ko jūs ziņosiet? Nu, tad tikai par saturu un koordināciju. Protams, nu, tam, ka mūsu galvenais mērķis būs informēt un ietlietot arī dzinniekus. Komerces reklāmas un teleprogrammas mums nebūs. Politiskas reklāmas arī nebūs, nav tāda mērķa, ka mēs būsim tur tribēna konkrētiem politiskā partija vai deputātiem, nē. Tāpēc man, protams, mazliet sarežģīti runas, jo es, diemžēl, nevaru prezentēt gatavu produktu un es varu tikai runāt par tādu vēl neeksistējušu mediju, bet nu, faktiski tiem, visi pirmi raksti, ja es nosaukšu tēmas, tad ir apkures problēmas, sociāli pavalsti, protams, nu, ja arī dzinieku kārtē, kuru plānus ievest no 1. janvāra. Bet atkal, mēs faktiski tikai informējam rīdziniekus, kā saņem šo karti, kā to var izmantot, kur aizpildīt anketu. Un, nu, tas ir tāds, faktiski tā ir tāda paša informācija, kuras ir notikumus, bet vienkārši mēs nu, mēģinām izstāstīt to ar vienkāršu valodu, lai cilvēkiem būtu skaidrs un saprotams. Vai šajā izdevumā būs arī pārstāvēti domas opozīcijas deputāti, viņa viedokļi? Mūsu laikraksta vispār nebūs deputātu. Un tikai priekšsēdētājs vai? Nu, pirmā numura priekšsēdētāja uzvars nav minēts nevienā rakstā. Mums visas tēmas un visus jautājumus komentē tikai pašvaldību, nē, Amerikā arī nav, komentē tikai pašvaldību uzņēmumu vadītāju un departamentu pārstāvi. Bet līdz šim jau bija, piemēram, Rīgas namsaimniekam bija savs laikraks, kur viņi informēja par visām lietām, kādēļ atkal vajag vēl vienu. Man grūti komentēt tas, kas bija iepriekš, jo es strādu Rīgas domē tikai no 1. septembra, un tāpēc es varu runāt tikai par šo konkrētu projektu, un to, ko es redzu, to, ko es zinu. Ja? Tāpēc pašlaik vismaz nu, ir tāda vizija, ka no vienas puses mums ir jāpiedāvā lasītājiem noderīga informācija, par kuru, diemžēl, tāda neatkarīga medija, kuru neatkarīgi mediju neinformē, tāpēc, ka, nu, piemēram, tur nav sensācijas vai tās nepaaugstina viņu reitingus. Tajā pašā brīdī es gribu pateikt, ka mēs nekāda veida nekonkurēsim ar neatkarīgu mediju. Un es faktiski uzskatu, ka mūsu laikrakstu nedrīkst uztvert par mediju kā tādu. Tas ir faktiski buletens, ja? Tas ir informācija,
Protams, diezgan svarīgi mums būs arī uzturēt saikni ar iedzīvotājiem, jo nu, mums svarīgi saprast, kāda jautājuma interese redzinieks un rakstīt tieši par to, kas ir svarīgs un aktuāls cilvēkiem. Un vēl nu, tāds viens aspekts, jā, vēl viena joma, kur man arī liekas diezgan svarīgi, ka mēs rakstīsim rīdziniekiem arī par rīdziniekiem. Ja piemēram, pirmā numura mums ir plāns raksts par alpinistiem, kuri uzkapa Pamīra kalna virsotnē, jā, un faktiski viņi tur vēl tie savu gājumu Rīgai, nu, tādi cilvēciski stāsti. Un vienkārši labs stāsts, vai rīdzinieki zina, ka... Pašvaldības funkciju īstenā informēt par savu darbu. Par to, ka alpīnīsti uzkāpja kalnā. Tas ir vienkārši, no vienas puses tas ir svarīgi, jo to viņi izdarīja. Tas bija, jo to viņi nelasīs vairs vienā neatkarīgā preses izdomā, to viņi izlasīs. Aleksandri, jūs pirms darba tagad Rīgas domē preses nodaļā, jūs bijāt žurnālisti, jūs strādājāt Telegrāfā. Ja jums kā žurnālistei būtu jāatspoguļo šāds stāsts par to, ka pašvaldība tērēs lielu naudu šāda izdevuma veidošanai, vai jūs piekristu Andas teiktiem, ka tā ir neatkarīga mediju neutralizēšana, ja jūs būtu žurnālists šobrīd? Nu, pirmkārt, mēs neslēpsim, ka tas ir pašvaldību laikraksts, un atkal rīdziniekiem ir izvēle, viņi grib. Viņi var lasīt pašvaldību avizi, viņi var lasīt dienu, ir salīdzināt. Ja? Mēs nekādu gadījumu mēs nesolam mūsu lasītājiem nekādu analītiku vai pētījumus. Ja? Mēs esam ļoti godīgi, mēs teicam, ka mēs informēsim, mēs izglītosim. Par ļoti lielu naudu. Par kādu lielu naudu? Par cik lielu naudu? 300-400 tūkstoši. Tas ļoti liels. Ja godīgi, es pirmo reizi dzirdu šos cipras. Es to Rīgas domas sabiedrisko attiecību pārstāvjiem minēja medijos. 300-400 tūkstoši. Tas laikraks var izmaksāt. Man liekas, ka jums jāpastīsies šis cipras. Nu, es vienkārši to nevaru komentēt, es nezinu. Jā, jo man par to neviens nekādā reizi. Un tāpēc tieši šo cipru es nevaru komentēt, bet ja mēs runājam par funkciju, es domāju, ka pašvaldība ir jāinformē rīdzinieki par to, kas notika viņa pilsētā. Un pat kādi pasakumi notika viņa pilsētā, un ja, piemēram, nākamgad Rīga kļūs par Eiropas kultūras galvaspilsētu, es domāju, ka rīdziniekiem arī interesanti zināt, kādi būs tur bezmaksas koncerti vai izstādes, kurus viņi var apmeklēt. Rīdziniekiem arī svarīgi, lai amatpersonas sadzird viņu viedokli, jūs, piemēram, publicēsit arī rīdzinieku vēstules, kuriem daudziem bija pretenzijas un sūdzības par nenotīrītajām ielām pēdējās nedēļas laikā? Nu, pirmā numura mums vienkārši, protams, nav ko publicēt, jo tas būs tāds viens liels eksperiments un pirmais numurs. Bet jā, mēs noteikti uzturēsim visu šo saikni ar iedzīvotājiem. Būs arī kritiski? Mēs arī noteikti redzēsim uz visam vēstulim vai jautājumu, kas būs. Man vēl grūti patikt, kas tur būs, ja nu, kā es jums teicu, vienkārši. Tas ir uz pirmais numurs, un mēs kasnēsimies, kas tur. Jā, lūdzu. Ja drīkst turbotās, es mazliet precizēju šeit, pat sēžot, es dzirdu šo milzīgo neizpratni par to, kas ir pašvaldības funkcija. Pašvaldība funkcijas ir konkrēti nodefinētas likumā par pašvaldībām. Ieteikt ar viņām iepazīties, piemēram, par alpīnistu sasniegumiem kalnā. Es nevarēju saprast, pie kuras funkcijas jūs īsti viņu piesaistat. Bet, ja mēs runājam par šiem pasākumiem, kas būs vai Latvija prezidentūra un tā tālāk, un reklamēt, kad Rīgā tiks organizēta tādi un tādi pasākumi, jūs iedzīvotāji varat viņus apmeklēt, kas ir bezmaksas pasākumi, tur nav apakšā komerciāls nolūks. Protams, jūs to publicēt varat, tas paiezēm funkcijas iedzīvotāji izglītošana, bet šādu sportistu alpīnistu sasniegumu es šobrīd kā ceru, ka esmu speciālis pašvaldību jomā, es īsti šo funkciju neatrodu. Mēs uzskatām, ka rīdzinieki tas var būt interesanti. Skatīsimies, kas būs, un rakstīsim, protams. Bet nu, man ir tāds jautājums īstenībā konceptuāls. Jūs ļoti, pašā ievadā, Aleksandra, jūs tiešām ļoti skaidri definējāt, ka tas ir buklets. Nu, tad kāpēc izlikties par mediju vai atgriezties atpakaļ, kad medijas tiek uzskatīts par rīku kādām vajadzībām? Bet ja jūs gribat informēt, nu iemetiet vienalga kādā krāsā, cik skaisti, teiksim, samaketētu informatīvu lapiņu par kultūru, par tātad Rīgu kā kultūras galvaspilsētu, par vieglā valodā un visās nepieciešamajās valodās informāciju par rīdzinieku karti,
bet kāpēc izlikties par mediju un radīt iespaidu ar, ar it kā interesantiem stāstiem un, un to visu darīt par nodokļu maksātāju naudu? Tā ir tā galvenā problēma. Es domāju, problēma. Ka biļete nebūs par nodokļu maksātāju naudu. Un man nav kā, skaidrs tad? Jēdzins izlikties. Ko nozīmē izlikties? Tāpēc, ka jūs veidojat mediju ar, ar visām mediju satura dažādiem elementiem, ar mērķi piedāvāt interesantu saturu, kas tātad cilvēkiem dod savu veidu kādu izklaidu vai, vai būtisku stāstu par, par cilvēkiem vai par problēmām pašvaldības vārdā. Mūsu mērķis, lai ridzinieki izlasītu šo informāciju, un ja tā nebūs interesanta vai ja tā būs garlaicīga un smuki noformēta, tad neviens ridzinieks vienkārši neizlasīs šo informāciju. Labi, ridzinieki nelasīs, bet nauda, viņa, viņa nauda būs iztērēta. Kādi veidā? Nu, paša nodokļu maksātāja nauda ridzinieki būs iztērēta. Rīgas, es, protams, neesmu juriste, bet kā es sapratu, Rīgas pašvaldība tā un tā. Izdod diezgan daudz drukātu materiālu. Un, piemēram, pērn, tā, man liekas, ka Rīgas pašvaldība izturēja 300 tūkstu. Jā, varbūt jūs, man liekas, ka es jautāju ciparus. 300 tūkstuši, tas bija summa, kuru pērn, ne pērn, bet 2013. Gada Rīgas doma izturēja visādiem drukātiem materiālam. Un tagad, izveidojot šo jaunu laikrakstu. Tieši ir mērķis samazināt vai vismaz optimizēt šīs izmaksas, jo mums būs centralizēta šo drukātu materiālu gatavošana, jo arī mūsu, mans pirmais solis bija, protams, es uzzināju visus tos aktuālus jautājumus, kuru visam departamentu un pašvaldību uzņēmumu plānu, par kuriem plānu publicēt nākam gadu, un, protams, mēs nekāda veida nemēģināsim dublēt, ja, to informāciju un, un Ja, ja, piemēram, mēs mūsu pirmajā numura publicēsim, kā pareicināt sociālu pabalstus no Latvijas uz eiro, tas nozīmē, ka labklājības departaments no atsevišķi to nedarīs vai darīs kāda cita veida vai kādu papildu informāciju, kura būs nepieciešama. Un... Tā jūs, jūs solat, ka tā dublēšanās nebūs, jo ja paraugās arī Baltika aprēķināja pērni Rīgas doma kopumā un arī kapitāla sabiedrības 600 tūkstoši latus ir tērējusi pērkot medijas, medijas saturu. Arī, lai informētu par kultūras notikumiem, tā tālāk, protams, es... tad tiks pirkt šis saturs un vēl, vēl, vēl jūs nav. Es pieļauju, ka vienalga, protams, Rīgas, Rīgas doma būs nepieciešamība arī izvietot savu informāciju tā tradicionālas medijas, jā, jo jautājumu ir ļoti daudz, un jā, mums ir tikai 32 lapas puses, jā, pirmā numura plānas, protams, mēs nevaram tur nopublicēt visu. Un, bet... bet, piemēram, nu, Ivo Kiršlots teica, ka viņam ir... nauda kabatā, ko nākamgad viņš tērēs, lai, lai mediji stāstītu par pasākumiem, tad, tad viņš maksās medijiem vai, vai par šo informāciju un vēl jūs paralēli arziņosiet? Mēs, nu, vismaz, mēs neziņosim par, tu, par tādiem pašiem jautājumiem, par kuriem ziņo neatkarīgi. Pie šiem pašvaldības izdevumiem mēs vēl atgriezīsimies. Man interesēs arī dažu, dažu mūsu reģionu kolēģu stāsti, kā, kā, kā pie jums ir... ir šī sadarbība vai, vai konkurence ar, ar, ar reģionu mēdījiem. Varbūt es uzreiz varu palūgt, kamēr mēs esam pie šīs tēmas no, no kolēģiem no Bauskas dzīves. Kā, kāda ir jums sadzīvošana ar pašvaldības izdevumu? Mums, mūsu reģionā ir 4 novadi, 3 novadi izdevumi ievēro valsts pārvaldes iekārtas likumu, bet 2013. Gada Eiropas pašvaldība Iecavas novads joprojām turpina savās Iecavas ziņās publicēt komerc, reklāmu un sludinājumus. Atšķirībā no Jelgavas viņi nekad nav publicējuši televīzijas programmas dažādas kanālus, kā es skatos arī Krievijas kanāls tajā skaitā. Bet reklāmu viņi turpina publicēt, un, un, un nu, es nezinu, man ir jautājums arī uzreiz. Kristapsonas kundzei, kas kontrolē šī valsts pārvaldes iekārtas likuma ievērošanu mūsu valstī? Kristapsonas kundze arī kontrolē. Jā, es jau mēģināju atbildēt pašā sākumā uz šo jautājumu un skaidrot šo te... Bet jūs taču nelasat visu novad izdevumus. Mēs to arī nevaram pat izdarīt, pat gribot. Tāpēc mēs tiešām arī aicinām jūs reģionālos žurnālistus pārstāvšos mērijas šādu informāciju ieraugot mūs par to jums informēt. Ziņot, jā. Jā, un mēs vienmēr arī reaģējam, tiešām reaģējam uz šiem te
paziņojumiem un arī kolēģiem. Mums piecu gadu laikā mēs ziņojam, un TV programma vēl aizvien ir šajā izdevumā. Nu, jā, tā gan ir. Mēs arī esam rakstījuši vairākas reizes. Jā. Es arī papildināšu to, ko es jau mēģināju pateikt, ka, diemžēl, ministrijas iespēja ietekmēt šo autonomo tiesību subjektu ir diezgan ierobežotas. Likumdevējs viņus ir ierobežojis. Mēs nevaram jaukties autonomo tiesību subjekta kompetencē, ja ministrija par šo cīnās. Ministrija grib veidot savādāk šo politiku, vienlaikus arī ne tikai represīvām metodēm, bet tiešām ar metodiskām skaidrot pašvaldībai, ko jūs drīkstat un ko jūs nedrīkstat. Tāpēc es uzsveru, ka manā izpratnē autonomija nekādā gadījumā nav noliekama zem vienādības zīmes ar visatļautību. Šis ir autonomas tiesības subjekts, kuram ir diezgan liela, plaša kompetence un pilnvaras atvēlējis likumdevējs. Viņam vajadzētu būt pietiekoši godprātīgam un šīs lietas nedarīt. Protams, ja viņš to dara, tad ministrija tā resursa ietveros, ko mēs varam izdarīt, kā arī likuma ietveros, ko mēs varam darīt un kā kontrolēt pašvaldību, mēs to arī darām. Vai tas ir efektīvi? Par šo jautājumu dažām mēs varētu diskutēt ilgi un daudz, jo tā efektivitāte arī ir ierobežota arī mūsu pusē. Tāpēc es saku, aicinu autonomu tiesību subjektu, jo arī skatās šo pārraidi, tomēr būt autonomam un atbildīgam. Bet es domāju, ka pašvaldības ļoti labi zina, ko viņas drīkst un ko viņas nedrīkst darīt, bet viņas arī ļoti labi zina, ka viņas ar savu autonomo funkciju un ar vienu likuma punktiņu, ka viņām ir jāinformē iedzīvotāji, viņas var konkursus taisīt, viņas var rakstīt par alpīnistiem, un tur ir tas neutralizēšanas mērķis apakšā, lai nebūtu neatkarīgu mediju, kas rakstītu arī kaut ko negatīvu par Rāviņu. Turpinot par reģionālajiem medijiem, vēl viens temats ir elektroniskie reģionālie mediji, un te es vaicāšu Aināram Dimantam. Viena no problēmām saistībā ar elektroniskiem medijiem, jo īpaši ar reģionālajām televīzijām, tas ir stāsts par to, ka viena daļa no šīm televīzijām ir ļoti ciešā sakabē ar savām pašvaldībām. Dažas no šīm televīzijām pat 100% pieder pašvaldībām, un šķiet, šogad bija viens stāsts, kur reģionu kolēģi man var labot, ja es kaut ko jaucu, bet šķiet vienā no Kurzemes pilsētām, ja tā nebija Talsi, kur pilnīgi legāli un oficiāli televīzijas darbiniece tika štatā pievienota pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļai, kas ir vienkārši kliedzoši un ārprāts, bet tā skaitās televīzija, lai gan patiesībā tā ir pašvaldības šāda paša izdevuma video pielikums vienkārši, bet tā smalki saucās televīzija, un televīzija, kur turklāt vēl saņem sabiedrisko pasūtījumu, un kur sižets vēl rāda novada ziņās, un tas ir stāsts, kur ir īpaši Kurzemē. Mēs redzam, ka no Kurzemes reģiona novada ziņās ir ļoti reti kādi kritiski sižeti par savu pašvaldību darbu. Es teikšu godīgi, es nekad vēl neesmu arī 15 gadus strādājot panorāmā. Nu, varbūt te nav trāpījies, man redzējis nevienu kritisku Kurzemes sižetu par Ventspils pilsētu, piemēram. Godīgi teikšu, nekad. Kā šo situāciju risināt? Jā, man jāsaka, es esmu sava kolēģa Ivara Zviedra vietā šeit pārstāvot arī padomu kopumā, un arī Ivaru Zviedra, kurš ir svarīgos valsts darbos aizņemts. Respektīvi, mums šodien ir jāatver pieteikumi konkursam par bezmaksas virzēmas apraidi, kur jābūt kvorumam. Attiecīgi, vispirms ģenerāli, mūsu nostāja ir tāda, ka pašvaldībām vispār nav jānodarbojas ar mediju uzņēmēju darbību, gan elektroniskajos medijos, gan arī drukātajos. Un ir skaidri jānošķir sabiedriskās attiecības no žurnalistikas. Tajā pašā laikā mēs redzam, ka atslēga šeit varētu būt vienīgā iespējama, acīm redzot, ir stingrāks regulējums šajā ziņā. Mēs redzam, ka pašvaldības uzraugošās institūcijas nav spējīgas pārtraukt šo darbību. Un faktiski šī darbība ir legalizēta. Tātad ir reģistrēti mediji, kuru īpašnieki ir pašvaldības, un, teiksim, padomas kompetencija nav. Teiksim, tagad aiziet uz uzņēmumu reģistru un pateikt, nē, pašvaldībai nevar piederēt šis medijs. Ja?
Tā ir tā legālā situācija. Tāpēc es saku, ir jābūt stingrākam regulējumam. Mēs to esam arī vēstījuši. Tas, ko mēs no savas puses varam darīt, mūsu rosinājums attiecībā uz elektroniskajiem medijiem, visu šo pašvaldību finansējumu koncentrēt sabiedriskajā pasūtījumā un caur sabiedrisko pasūtījumu organizēt arī šie finansējumu piešķiršanu. Ja to mēs esam rakstījuši vēstulē tagad arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai, Latvijas pašvaldības savienībai, Latvijas lielo pilsētu asociācijai un 2015. Gada sabiedriskā pasūtījuma izstrādes sākumā, respektīvi janvārī, nākamā gada janvārī, mēs aicināsim šīs institūcijas pie apaļā galda un runāsim, kādā veidā tad varētu organizēt. Jo tas ir vienīgais pašlaik, pēc pašreizējā regulējuma vienīgais legālais veids, kā elektroniskie mediji varētu saņemt valsts atbalstu un tad arī pašvaldību atbalstu, ir caur sabiedrisko pasūtījumu. Kas attiecās uz to, ka pieder pašvaldībām, tad šeit tiešām pašlaik tas ir legāli. Nekur nav skaidri un gaiši pateikts, un mēs neredzam arī, ka pašvaldība uzraugošās institūcijas ir spējīgs to pārtraukt, ja? Ka pašvaldības nenodarbotos ar mediju uzņēmēju darbību, jo ir legāli, tas viss ir legalizēts uzņēmumu reģistrā un tā tālāk. Un skaidrs, ka šāds uzņēmums attiecīgi nāk un piedalās arī konkursā. Un jūs arī? Jā, un mums nav nekāda legāla pamata. Starp citu, nekāda legāla pamata arī nedot šo sabiedrisko pasūtījumu. Jo nav aizliegts Latvijas valstī pašvaldībām būt televīzija īpašniecēm. Ko Rita saka par situāciju, ka, piemēram, ir tāls televīzija, kur žurnālisti patiesībā ir pašvaldība darbiniece? Tieši cik kritiskus stāstus mēs varam sagaidīt, nu, kā piemēram, ņemsim tāls? Nu, situācija kā tāda ir absurda. Tas, ka likums to pieļauj, tas ir absurds. Tas ir jāatrisina. Es negribu tagad diskutēt par konkrētajām televīzijām, jo Talsu televīzija nav vienīgā, kas ir pašvaldības uzņēmums. Ja? Runa ir par to, ka vispār likums pieļauj tādu principu. Un tad mums ir pēc tam jāskatās, kā šajā situācijā darboties, ja mums faktiski ir saistīts rokas. Mēs tikko diskutējām Nepulu padomē par sadarbību ar reģionālajām televīzijām. Un mums nav iemesla atteikt šādiem pretendentiem. Tas, ko mēs vienojāmies konkrēti vakar, arī tātad beidzās konkurss par novadu ziņu veidošanu, piedalās no Kurzemes TV Skrunda vai Skrundas TV? Skrundas TV. Kādā ziņā Skrundas televīzija, ja, kas ir 100% pieder pašvaldībai, viņi starp citu arī būtu ar mieru šajā gadījumā tikt no šī statusa vaļā, bet tas nemaz arī nav tik vienkārši. Tur ir diezgan liels kapitāls, tad tur ir jārīko privatizācija, tad tā kā tur diezgan interesants tas arī viss juridiskais status, bet ko mēs radām kā risinājumu pašlaik šajā situācijā, ko viņi arī apsolīja darīt, ir noslēgt vienošanos, kur būtu atrunāta redakcionālā neatkarība, kas pieņem redakcionālos lēmumus šajā gadījumā, un ka pašvaldība neiejaucās šo redakcionālo lēmumu pieņemšanā, mēs sagaidām, ka šāds dokuments mums tiks iesniegts. Ja? Tas ir, ko mēs šajā situācijā kā risinājumu esam atraduši. Bet tāpat žurnālists turpinās saņemt algu no pašvaldības? Nu, šajā gadījumā, nē, Skrundas televīzijā tas nav, ja? Sijā, ne jau no pašvaldības. Algu jau saņem nevis no pašvaldības, bet no Sijā, kas ir pašvaldības izveidots uzņēmums. Tā nav gluži, ka no pašvaldības. Nu, gan drīz no pašvaldības. Jā, bet es vienkārši gribu piebilst, ka tas ir viens risinājums, ko mēs vakar atradām Nepilu sēdē, ka ir jābūt skaidri definētiem redakcionālās neatkarības principiem. Un otrs ir, protams, ka mēs, pasūtot šo saturu no reģionālajām televīzijām, arī pieprasām, lai tas atbilst mūsu kvalitātes prasībām. Bet tas arī ir, mums ir tikai zināmas robežas, kurās mēs varam darboties. Proti, mēs varam konstatēt, ka konkrētais sižets ir pārāk draudzīgs un nekritisks vienai pašvaldībai. Ja?
bet mēs nevaram nodrošināt to, lai pašvaldībai piederoša televīzija taisītu kritiskus sižetus, piemēram, par budžeta sadali kaut kādā konkrētā pašvaldībā. Ja? Tātad, jā, mēs varam novērst ļoti pozitīvu, pārlieku pozitīvu reportāžu parādīšanos, bet tas arī ir viss, ko mēs varam darīt no savas puses. Tāpēc, ka pati situācija ir absurda. Paldies. Vēl viens temats, pie kura es gribētu pievērsties, ir reģionālo mediju un žurnālistikas kvalitāte. Arī ņemsim vienu konkrētu piemēru, un tās Zemgales ziņas, kas pēdējos gados ir bijis kā viens no tiem labajiem un veiksmīgajiem piemēriem no reģionu medijiem, kur laikraksts ir ļoti cieši sekojis savai pašvaldībai, savu pašvaldību vadītājiem, iekūlies līdz ar to arī daudzās un dažādās tiesvedībās un pārmetumos. Šis gads nāca arī ar ziņu, ka ir pārmaiņas Zemgales ziņās un laikraksta izdevēji netieši ir norādījuši, ka tik kritiskiem nemaz pret saviem pašvaldības vadītājiem varbūt nevajag būt. Tas ir tas, ko es lasīju publiskā tāpā, kas īsti notika un notiek šobrīd Zemgales ziņās, piemēram. Tā īsajā versijā. Nu, salīdzinoši. Nē, nu, patiesība tāda, ka jau gandrīz divus gadus bija vakants galvenā redaktora amats un izdevējs pēc jau aizpildīšu amatu. Atgādināsim, kas ir jūsu izdevējs? Mūsu izdevējs ir koncerna Diena uzņēmums IRPD. Un, nu, īsā versija. Nedaudz garāk tagad. Nē, nu, es strādāju arī šajā laikrakstā, un tas būtu tā, nu, kāda tā. Nu, skaita tā situācija, bet... Nē, nu, tas, ka mēs arī līdz šim esam uz laiku rakstījuši par to, kā, cik pašvaldības, kā atroda amatus aizpilda bez konkursiem. Un, nu, būtībā tas, ko mēs esam pārmetuši varbūt pašvaldībām un arī daudzas lietas arī privātiem uzņēmumiem, mēs vienkārši esam paši ar to saskārušies. Bet es varbūt vaicāšu tevi tiesības un es vaicāšu tev savādāk. Tu biji viens no žurnālistiem, kurš ļoti aktīvi sekoja gan Caunas kungam, gan Rāviņa kungam, vai tas, ka tu tagad vairs tik dedzīgi un aktīvi viņiem neseko, vai arī neparādās par viņiem vairs tik daudz, teiksim, informācijas, kas noticis. Nē, es domāju, ka ar saturu pagaidām, nu, ir ļoti daudz labu lietu parādījies papildus tam, kuras jau bija, bet, nu, nav bijis tā, ka mēs kā žurnālis pieteiktējam un tas tiktu noraidīts par spīti tam, ka izdevējs atvedot aiz rokas jauno redaktoru, izdevējs skaidri un gaiši pateica, ka viņa uzdevums galvenais būs neutralizēt, restartēt attiecības ar vietējām pašvaldībām, kas ir, nu, par to arī būtu jākliedz īstenībā, bet pašlaik vēl Zemgales ziņas turās, un, nu, tas ir tas, kas arī žurnālistiem ir tā pašcenzūra. Kad, nu, pēc būtības jau tu saproti, ko tu drīkst un ko tu nedrīkst. Pašlaik mēs vēl domājam, ka mēs drīkstam visu. Nu, nav bijis tā, ka ir kaut kāda tēma, ko atnes lasītājs vai ko es pats izdomāju un ko es ko man pateikt, ne, par šo mēs nerakstīsim. Varbūt ir nevis vienā plānošanā līdz tam var tikt, varbūt vairākās ir jāparunā. Varbūt ir jāsmusīnu visi kolēģi, lai runā, ka vajag par šo tēmu rakstīt, jo tas ir svarīgi. Nu, bet līdz šim tas tiek avīzē vēl. Tad mēs dzirdam izdevēja vēlmu vai norādījums uzturēt labas attiecības ar vietējo varu. Kā es gribu aicināt arī kolēģiem, es redzu arī no Tukuma kolēģi. Beidzot, es tiku pie vārdu, jo gribēju runāt arī iepriekšējā reizē. Esmu Igauna Plauda, neatkarīgās Tukuma ziņas. Jā, kolēģis Maida, es zinu, ka es jau sen esmu nobriedusi. Ir jāsaka tā, no vienas puses es iepriecinātu un arī sarūktinātu vienlaikus, cik mēs aizvien zemāk un zemāk nolaižam šo mūsu, nu, zināmā mērā diskusiju latiņu. Es ļoti uzklausīju mūsu akadēmiskās vides ētikas zinātājs, pārzinātājs, Lasmanas kundzes viedokli par to mūsu kārtīgumu un godīgumu. Interesanti, ka mēs šeit diagnosticējam slimības.
mūsu žurnālistu slimību. Nelija stāstīja par to, ka mēs esam atkarīgie, ka mēs esam slimi ar atkarību, bet klausoties aizvien vairāk mūsu diskusijas, kādā viņa aiziet, man liekas, ka drīzāk otrādi, lielākā daļa no mums ir nevis otrādi, bet ir vēl kāda smaga slimība, tā ir no šizofrēnija acīm redzot. Jo gan Rozenberga kungs, gan arī man tāpat jāatzīst, un vēl viens otrs, mēs te esam pārstāvam ārkārtīgi liels dažādas jomas, cevišķi reģionālajie mediji. Mēs esam gan izdevēji, gan žurnālisti, gan redaktori, gan lielā mērā arī tādu vietējās politikas veidotāju kaut kādā, kā šīs sabiedrības locekļi un atbildīgi cilvēki. Un vēl 101 lomu mēs šeit nu, teiksim, pildam un aizstājam. Un tad ir tas jautājums, jā, es ļoti gribu būt ar misijas apziņu. Es gribu dzīvot un strādāt šajā profesijā ar savas misijas apziņu. Bet tas, kas man šobrīd pietrūkst, kā man pietrūkst, tā ir šī atbalsta grupa, kā jebkurai tādai hroniskai slimībai. Šizofrēnija arī tādā ziņā ir arī atkarība. Man pietrūkst atbalsta grupas. Un tieši tādēļ es biju viena no tām, kam gribējās, ka man tajā atbalsta grupā ir šī te asociācija, tā profesionāla asociācija, kurā mēs pirmkārt runājam par to, kas tad ir šai profesijā godīgi, kas ir šīs profesijas krietnums un kas nav, bet mēs redzam, ka pat mūsu žurnālisti, es domāju, ļoti jauki žurnālisti, kā nu bija vārds, es lasīju arī Krievu telegrāfu, šo te esmu arī lasītāji, bijusi jūsu cienītāji, arī šo Krievu presi, un man ir ārkārtīgi žēl, ka pat jūs tik izcili žurnālisti tomēr neatšķirat, ko nozīmē sabiedriskās attiecības un neatšķirat, ko nozīmē nu, brīvā žurnālistika ja, un ko nozīmē šis te preses biļetens vai informatīvais biļetens. Ja? Tieši tāpēc, ka es ļoti labi to atšķiru, es tagad esmu Rīgas domas darbinīca, nevis žurnālisti. Es nekada veida nepozicionēju. Bet tas saturs, ko jūs, ja jūs nesaprotat, ka šis te stāsts par alpīnistiem, ja tā teikt, tie iebarojušie, izklaidojušie raksti, zināmā mērā veido šo te, nu, mēs ejam ceļā uz totalitāru sabiedrību, man gribās teikt. Un šajā brīdī jūs arī esat no tiem akmens bruģētājiem, celiņu bruģētājiem, un šo starpību neredzat. Tātad es gribētu, ka šī diskusija ir viena atbalsta grupa, ir mūsu šī sabiedriskā organizācija, kas runā par žurnālistu krietnu un par iespēju to realizēt. Otra atbalsta grupas locekļi noteikti ir, mēs tā redzam, ka politiķi, jo kā redzam, nu, izpildu orgāns, kas ir pašvaldība lietu ministrija, ar to galā netiek. Jūs patiesībā atzināties savā pilnīgā nespējā kaut kā šo lietu ierobežot. Un politikā es redzu pasūtījumu, man ir skaidrs un redzams ceļš, nu vismaz man tā liekas, ka tas lielā mērā atrisinātu. Pirmkārt, nekādā gadījumā nedrīkstētu reģistrēt šos pašvaldības izdevumus, kas drīkst būt tikai tiešām tikai informatīvu biļeteni, viņas nedrīkst reģistrēt kā masu informācijas līdzekļus. Otrs, viņi nekādā gadījumā nedrīkst nekādu informāciju, kas skaitās, nav svarīgi, vai tāda reklāma, vai šāda reklāma, jūs redziet, kā Jelgavas doma no tā ir izgājis, viņi vienmēr atradīs apkārt ceļus, ja ļaus, ko tādu publicēt, jūs sakat, nav reklāmas, tas saucās vārds uzņēmējiem un tur pilns ar reklāmu. Visas divas, trīs lapas patiesībā ir reklāma. Un, ziniet, viņi to pabāzīs arī zem funkcijas, ja, ja mēs tās līdz sīkumiem saskaldīsim. Tā sauksies funkcija uzņēmēja darbības atbalstam. Un līdz ar to jebkura reklāma. Jebkura reklāma šādā veidā tiks jums ielikt šajā te saturā. Trešais, ko es gribētu atbalsts, ļoti liels atbalsts mums tomēr šeit kaut kā mēs it kā aizgājām vainīgo meklējumos, bet es negribētu teikt, ka tie ir vainīgi. Es ļoti gribu kā atbalsta grupas locekas redzēt šo akadēmisko vidi. Jo gan jaunie žurnālisti, gan vecie žurnālisti, gan sabiedrība, es gribētu, lai kaut kādā diskusiju vidē, vai tā ir sabiedriskā televīzija vai sabiedriskie mediji, tomēr sabiedrībai parādītu, kas ir smuki, kas ir nesmuki, kas ir kārtīgi, kas ir neglīti, kas ir brīvai demokrātiskai sabiedrībai nepieļaujam, kas ir kritiskam prātam, kritiskai domāšanai, analītiskai domāšanai nepieļaujamas darbības. Es ļoti gribētu, lai tas tomēr šī diskusija parādītos un sabiedrībai saprotamā veidā. Es arī vienu primitīvu piemēru varu minēt. Pēdējā laikā ir diskusija par to, kad laikraksts maksā arvien dārgāk mūsu auditorijas paliek aizvien mazākas, viņi vienkārši izmirst. Un vidējais lasītājs preses, rakstītās preses tomēr ir cilvēks jau gados, pensijas gadiem tuvojoties.
Nu, un tad lūk ir šīs te diskusijas mums. Kāpēc mums tik dārgi ir jāmaksā? Vai tad jūs tiešām nevarat atrast vakardienas sarunu man? Vai jūs tiešām nevarat atrast kādu lielu kāpostu tirgotāju, kas jūs pasponsorētu, lai jūs tā vīzīt iznāk? Lūk, šādi ir arī mūsu sabiedrības uzskats par to, vai arī doma, lai jums iedod naudu, ja? Jūs taču tik labi avīzīt, mēs gribētu lasīt, jo patiesībā sabiedrība sen jau vairs. Mēs paši esam, zināmā mērā, pie tā vainīgi saindējot šo vidi. Ar iebaroto, iestāstīto, iemānīto, pirkto saturu. Un nevajag teikt, ka mēs to nezinām, kur tas notiek. Ja? Mēs gadiem ar to netiekam galā šajā te vidē. Tātad es gaidītu atbalstu grupu no akadēmiskās vidas. Ļoti gaidītu. Jo es neredzu citu ceļu, es pēc izglītības esmu pedagoģi, es arī neredzu nekādu citu ceļu, tikai jauns cilvēks, jaunam cilvēkam pēc būtības ir jābūt ideālistam. Un šo ideālismu mēs varam audzināt ar kaut kādu, nu, zināmā mērā ir jārāda šī latiņa, ir jārāda, kas ir labi, kas slikti. Ziniet, jaunie cilvēki to nezina, kas ir labi un slikti. Jūs brīnāties par šo naudu, es brīnos par to, teiksim, kā... Par ko citu, kad, teiksim, varbūt ir izglītībā, viņi nezina, ko nozīmē Don Kihotis. Mēs ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka viņi nezina, kas ir Dons Kihots. Jūs smējaties? Es jums pateikšu veseli vairākas kursus, viņi to nezina. Un Cervantes viņi nekad nav lasījuši un nezina, kas tie tādi ir. Bet, nu, tas tā, tā ir cita diskusijas sakna, bet es domāju, ka šī es ļoti, ļoti gaidu atbalstu vidi, šo atbalstu grupu no akadēmiskās vidas. Nu, ceturtā lieta, kas manuprāt, atrasināt visu šo lietu kopā, es gribētu paskatīties, mūs tās diskusijas pavirzīt tādā ceļā. Tā slima, teiksim, mēs jau teicām, ka mēs tā esam kroniski slimi un sabiedrība arī, bet jūs paskatieties tālāk, uz ko tad mēs ejam. Es saku, lai atrasinātu, nu, redzētu kādu problēmu, vienmēr ir jāskatās, nu, kā viņi attīstīsies, nu, pamodelēsim. Ziniet, reģionālā presa, es nezinu, kā citi, bet man ir pareiķinot paskatoties, es skatos, ka mums pietrūkst, nu, teiksim, tīri izdodot savu saturu. Nu, mēs esam... pārdodam lietu, mēs strādām biznesā, ja šis arī, zinām, nu, ir arī biznesa, kaut arī tas ir mums, tā teikt, augstās latiņas lidojums. Un pietrūkst mums tīri ar savu saturu, mums pietrūkst 20% līdz 30%. Tas ir tādām, kas mēs tā vēl tā labi, mēs esam virsūdens, bet es zinu, ka lielākā daļa kolēģi strādā ar saviem iepriekšējo gadu uzkrājumiem, patiesībā dzīvo šobrīd jau ar mīnusu strādā. Nu, tagad paskatīsimies, kas notiks. Ja es te man kolēģi arī pastāstīju, kas mums notiek, ir tā, Ventspilī piemaksā 230 tūkstošus, ja es pareizi saprotu, ja, Jelgava 210 tūkstošus savam izdevumam, 300 tūkstošus piemaksā Rīga, šobrīd savu izdevumu gatavo Talsi. Nu, tad mēs mērkaķa ātrumā izrēķināsim gadu, divus, pēc trim gadiem vairs nebūs šīs neatkarīgās preses. Runājot skaidru valodu, mums te nav vairs laika filozofēt par sīkumiem matus skaldīt. Patiesībā mums ir ātri jāķers pie likumdošanas izmaiņām, lai mēs tiktu galā ar šo te atbalstu ar sabiedrības pasūtījumu. Jo, nu, paskatieties, kas notiks. Es jums gribu teikt, ka tas ir ceļš uz totalitārismu, jo nebūs brīvas preses. Un iebaros mums da jebko. Ja Anda sākumā minēja par neatkarīgas preses neutralizēšanu reģionos, tad tas, ko jūs minējāt, tas jau valkas tā kā iznīcināšana. Tā ir iznīcināšana. Es te negribu filozofēt ar maigiem pūkainiem cimdiņiem. Ja? Nekādi mīkstie pūkainie cimdiņi te nebūs. Es gribētu teikt, ka man vēl reģionā ir gaiši un saulaini, jo mēs vēl strādājam ar plusu, bet es saprotu, ka tas ir uz kā rēķina. Uz žurnālistu, tā teikt, mūsu žurnālisti paciešas, viņi paciešas, viņi saņem maziņas aldziņas, un mēs tā šobrīd braucot šurp domājam, nu, kur tas ceļš, kāds būtu tas mūsu ieguldījums, ko mēs vēl varētu darīt. Vienīgais, ko mēs varam darīt, tas ir strādāt kaut kur citur piepelnīties, atklāt kādu, nu, tādu kreiso biznesiņu citā jomā. Nu, ko mēs tā stipri varētu pārdot, mēs vairs neesam tādā... Nu, piemēram, pašvaldības preses dienestā. Ne? Ui, nē, citā jomā, jūs nesapratāt. Man ir dimanta traktuvēs jāstrādā vai par pasniedzēju kaut kur, ko vēl varētu darīt, jau, vai vēl kaut kas, lai es varētu izdot šo izdevumu. Šo gaišo, to augsto, to mērķi sabiedrības labā, lai es varētu to pildīt, ja, tad man tādā gadījumā ir jāpiestrādā kaut kur citur. Un ja tas nav tikai mans, ja tas nav tikai mans uzdevums, un es to nesaskatu par savu misiju, ja sabiedrībai to nevajadzēs, tad ziniet, es domāju, ka mums ir skaļi jābrēdz patiesībā šobrīd sabiedrībai. Skaļi jābrēdz, ka mēs pamazām ar savu nevarību, jūs sakāt pašvaldību lietu, mēs tad, kad pašvaldības sēstošos noteikums izdod, ministrijas strīdās par vienu vārdu.
Es jums nepiekrītu, ka jūs neko nevarat darīt. Ja šajos saistošajos noteikumos, nezinu, varbūt tā neesat jūs, kas par šiem saistošajiem noteikumiem, tad jūs karojat par vienu vārdu un metat atpakaļ pašvaldībām un ilgi tās saskaņošana, viņi par jums sūdzās un netiek galā. Jums ir entie mehānismi, kā ietekmēt arī šīs pašvaldības, jo, lūk, viņas var nesaņemt atbalstu projektiem, vai ne? Jūs tādu atzinumu arī varat dot. Nu, varat izdomāt savu iekšējos noteikumus, jums taču ir entie noteikumi, bet redz, šeit jūs esat pilnīgi nespējīgi un nespēcīgi. Jūs pat neredzat to, ka tas sen vairs nav izdevums, ka viņam, teiksim, ir mums arī izdevumi šie tie saucamie informatīvie, kam pat nav šo reģistrācijas apliecību. Viņi pat nav reģistrējušies, bet izdod. Arī tādas pašvaldības mums ir. Un nav jau mums tik daudz to pašvaldību. Un tik un tā jūs to neredzat un nespējat, un jums nav kapacitātes, un tad ejiet un kliedziet. Iet un kliedziet politiķiem sejā. To, kas šeit izskanēja, ka būtībā mēs atduramies, tas izrietēja gan no Kristapsonas kundas teiktā, gan no Pupča kunga teiktā. Mēs atduramies pret absolūtu politiskās gribas trūkumu saimā šo jautājumu risināt. Tas ir jāpasaka skaidri un gaiši. Un mans priekšlikums būtu, vismaz NPLP būtu gatava, sadarbībā ar žurnālistu asociāciju pēc šīs konferences iesniedzam saimai priekšlikumu konkrētu redakciju likumā par presi un citiem masu informācijas līdzekļiem, ka pašvaldībām ir aizliegts nodarboties ar mediju uzņēmēju darbību. Un tad mēs redzēsim Albotiņas kundas reakciju, Mūrnietis kundas reakciju un visu pārējo politisko gribu. Un pašvaldības un, diemžēl, prognoze ir tāda, ka tā, mēs jau esam tur atdūrušies, ja? Bet vajadzētu mums tādā veidā uzturēt politiskajā darba kārtībā šo jautājumu. Bet nosaukšu šo par biļetenu un kas no tā mainīsies, ja būs katrā paskastītē? Nē, ir ļoti strikti noteikts, kas ir jābūt biļetenā. Tieši tā. Jā, noteikumi obligāti. To var uztaisīt rāmi, var uztaisīt tie vēlēšanās. Šobrīd nav politiskās vēlēšanas. Jo saprotiet, ir ļoti rāmi. Protams, jau politika jau no pašvaldības. Jā, mums vidējais apgrozījums ir 200 tūkstošiem, šeit 230, tā teikt, iepliešu ne par ko. Un to vēl var piepelnīties, ja? Te var dzīvot rēķiniet, tas ir 10 kārt, 100 kārt. Mēs te nerunājam, mēs esam cilvēki ar miesu un asinīm, mēs varam filozofēt nezin ko par augstām matērijām, ja? Bet šeit ir absolūti saindēta demokrātiskas sabiedrības iespējamības vide patiesībā šobrīd, ja? Un mēs tā maigi ar tādiem glazē cimdiem runājam. Nu, ziniet, nu, jā, tas būs vēl stāsts, tas būs skaidrs. Skaidrs, ka nāk vēlēšanas un skaidrs, ka visur šīs milzu summas tiek ieguldītas. Protams, ka iespējams mēs neko nepanāksim, bet mūsu šodienas uzdevums, manuprāt, patīk, ka tā ir absolūta cūcība. Un tā ir politika, tāpat no cūcība, tā ir nelietība, ko pieļauj politiķi, nelietība, jo viņi patiesībā ar saviem lēmumiem, ar savu neko nedarīšanu, ar savu auklēšanos, te runāja par cilvēku ar ūsām. Žēl, Veltis kungs, jūs esat. Mēs nerunājam par cilvēku ar ūsām, mēs runājam par cilvēku ar hūti, kurš tā teikt, šo arī ir ievazājis un neviens ar viņu nav ticis galā, ja? Kur var viens mēdījis ienākt. Mēs nevaram pat runāt par to, ka varbūt reģionālos mēdījis varētu atbalstīt, kā tas ir Dānijā vai Norvēģijā vai Zviedrijā, kur varētu būt kāds sabiedriskais pasūtījums. Kādā sakarā? Vēl šos te atbalstītos mēdījis, kas mums tā teikt ir, viņi būs tur. Tai stūri ir rietumos, kur ir cits laiks un kur citur, citā laikā jaungada iezvana, ja? Ka tajā vietā tur tas mēdījis jau tā ir atbalstīts. Vēl viņam valsts atbalstu ņēks. Te mums ir skaidri un gaiši jārunā, ka mēs, es domāju, mūsu asociācija ir parādījis to, kas ir, nu, mēs esam vēlmi izdarījuši, ka mēs zinām, kas ir godīgi un gribam būt godīgi, un tas ir augstākais, ko mēs varam izdarīt. Godīgi strādāt, kas ir paši identificēties ar šo godīgo savu biznesu, ja. Bet otra lieta ir jādara arī politiķiem, tas, kas viņiem ir jādara, un ir jāapzinās arī, tas ir tā akadēmiskā vidi, jūs arastat divāt kungs akadēmiskā vidi, jums viņiem skaidri jāapsaka. Es ļoti daudz ko skaidri pasākumu par mani arī pasaka, protams, palasēt intervijas. Brīvas presas ir totalitārs, un to mēs tagad panākam. Jā, nu es tieši arī aicinu, jūs jau varat tuvāk pastāstīt, kāds ir bijis jūsu ministrijas dialogs šajā jautājumā ar saimu. Jā, es pastāstīšu, bet savu sāku gribu atbildēt uz jūsu pārmetumiem, varbūt tos par saistošiem noteikumiem. Ja jūs esat pamanījis to likumā par pašvaldībām, 45. pants ir vesels pants ar vairākām sadaļām, nodaļām, kur likumdevējs ir pilnvarojis ministriju sniegt atzinumus izskatīt. Attiecībā uz šādu veidu kontrolu, žurnālistiku un tā tālāk, diemžēl likumdevējs mūs pilnībā ir ierobežojis, un mēs meklējam starp šīm normām iespēju tiešām arī aizstāvēt kādā ziņā jūs vai kādu citā gadījumā, bet tas ir starp citu ļoti interesanti.
interesanti, kad es eju uz Saeimu, vienmēr man saka, jūs par pašvaldībām atbildīgā ministrija darat kaut ko, vai tie ir valsts kontrolas revīzijas ziņojumi, vai kādi, ja citi pārkāpumi būvvalde, aktuālais jautājums, saka, jūs atbildīgā ministrija, bet ja mēs paskatāmies, cik ministrijai vispār ir iespējas ietekmēt pašvaldību, es varu pateikt, viņas gandrīz nav. Un ja mēs ejam Saeimā diskusijā runāt, kā šo pilnveidot, kā uzraudzīt uzreiz, mēs pārkāpjam pašvaldību hartu. Nesen bija Saeimas konference par pašvaldībām un konference arī Tieslietu ministrijas organizēta konference, kur tiešām skatījām šos jautājumus pašvaldības un viņa autonomiju. To vien es dzirdēju arī no Saeimas pārstāvjiem par to, par uzticības principu neiejaukties pašvaldību darbā. Kur pat ministrijai bija vairāk pārmetumi par to, kāpēc mēs vispār skatāmies saistošos noteikumus, un kāpēc mēs vispār iejaucamies pašvaldību darbā. Viņi ir autonomi tiesību subjekti. Tāda ir atbilde manus. Bet drīkst uzdot jautājumu. Jūsos es neredzu atbalstu to. Ministrijā es neredzu izpildu organā, neredzu to atbalstu brigādi. Atbalstu brigādi skaits, ka ir pie politiķiem. Un tikai politiķiem, kur jābūt šiem ierobežojumiem obligāti. Jā, bet es gribētu vācāt, tad ministrijā jūs būtu ar mieru atbalstīt tādu likumdošanas iniciatīvu, ko es iepriekš minēju. Skaidru un gaišu pateiktu, ka pašvaldībām nav tiesību nodarboties ar mediju uzņēmēju darbību. Pilnīgi un konkrēti es varu atbildēt, ka jā, ministrija vienmēr visur ir paudus viedokli, ka pašvaldībai nav jānodarbojas ar komerces darbību, tur, kur ir privātais sektors un kas to pakalpojumu var sniegt. Viennozīmi ministrija tādu viedokli ir paudus viedokli. Tā kā mēs sagatavosim, es ceru, tad, ka šis asociācija cerams arī atbalstīs šo priekšlikumu. Pārbaudīsim darbībā šo politisko gribu, jā. Var konkrēta iniciatīva. Anda, tas ir viens variants, kā var rīkoties. Nē, nu mēs varam pārbaudīt. Un pārbaudīt, es varu pateikt, ka es esmu pirms apmēram 2 gadiem nomainījis lidmašīnas biļeti, atbraukusi uz Saeimas komisijas paplašināto sēdi, uztaisījis plašu prezentāciju par visu, par mediju īpašumu tiesību situāciju dažādās Eiropas Savienības un ārpus Eiropas Savienības valstīm, kur bija pirmajā vai otrajā priekšlikuma rindā, ka mediji nevar priekšlikums izmainīt likumu, preses likumu, ka mediji nevar piederēt pašvaldībām, otrajā rindā partijām, trešajā rindā reklāmas aģentūrām, kas ir iepriekšējās sekcijas stāsts neizstāstītais. Jā, tas ir viss darīts, un manuprāt, ka mums ir jārunā tāpat kā par iepriekšējo diskusiju, ne tikai viena žurnālista līmenī, jo šeit es ļoti labi zinu, ka Aleksandra ir aizmigrējusi uz šo avīzi, tāpēc, ka tur notiek mediji, tāpēc, ka citā vietā nauda mediju izdevēja darbībai nav, un viņas darbam pieprasījumu nav, un tas nav tikai šeit, tas ir arī reģionos. Un tas, ka rodas tik spēcīgas reģionālie mediji, ir kā atbildes reakcijas to, ko Edgars dara, uz to, ko Ivona dara, tāpēc, ka ir nepieciešams, teiksim, to propagandas mākoni padarīt spēcīgāku ar visiem līdzekļiem un ir parocīgi izmantot tātad šos te pašvaldību līdzekļi un tiešām izlikties, ka pašvaldība dos to labumu, to visu informāciju un izklaidēs. Un ko tik visu nedos, nevis izpildīs atbildīgi savus pienākumus. Un īstenībā es arī piekrist Edgaram, ka es pārāk neticu tam domāšanas modeļa maiņai, ka, un likuma tam vienīgajam spēkam, kas tiek visu laiku apiets un interpretēts, nav, neviens nespiež pašvaldībām šādi uzvesties. Neviens nespiež vienai Rīgas pašvaldībai taisīt savu avīzi. Nu, kādēļ mums jāatgriežas pie primitīvas propagandas un smadzeņu skalošanas, lai kādā ietvarā vai ar kādiem tur, teiksim, suņu kaķu fotogrāfijām vai skolas direktoru intervijām to visu ietērptu. Runa ir par to, ka katrs atbildīgi dara to, kas viņam jādara, un nedara to, kas nav jādara. Varbūt es vēl par to politisko gribu. Tajā pašā vēstulē, tur ir arī adresāts valsts kancelē, mēs esam rosinājuši, mēs jau 3. gadu pēc kārtas to darām, var teikt,
ka tomēr tas, kas ir citu resoru finansējums atkal televīzijas raidījumiem un radio raidījumiem, ka tam ir jāiet savu sabiedrisko pasūtījumu. Un atkal būs ļoti interesanti, kāda būs šī politiskā griba. Ja? Jo šeit ir skaidrs, ka ir dažādas ministrijas, dažādas partijas, atkal ir diezgan skaidrs konkrēts intereses. Un viņas, diemžēl, lielā mērā saskan dažādām partijām. Ja? Tāpēc mēs arī šajos jautājumos netiekam uz priekšu. Bet mēs cenšamies. Un mēs aicināsim atkal pie apaļā galda, šoreiz ar valsts kancelēju un tā tālāk, kādā veidā izstrādājot 15. Gada valsts budžetu, tomēr visi šie raidījumi un tā tālāk pāriet uz sabiedrisko pasūtījumu. Arta? Būtu iespējams vienkārši iet uz tiesu un iztiesāties, vai tā ir pašvaldības funkcija vai nav? Otrāda situācija. Valstī nav nevaram mēs iet uz pašvaldību un sūdzēt tiesā. Piemēram, vērtēt pēc pieredzes vērtēt saistošos noteikumus. Tur ir tas apgrieztais lokus. Mēs pasakam negatīvas atzinumus, ņemiet vērā. Likums jums neatļauj ierobežot jūsu pašvaldības iedzīvotāju. Mūsu vērā pašvaldība neņem. Mēs viņiem paņemam atceļam normu. Pašvaldība nepiekrīt, viņiem ir noteiktā termiņā jāgriežās tiesā. Likums šobrīd neparedz iespēju, un es nezinu, vai tas būtu pat pareizi ministrijai pie katra sīkākā pārkāpuma griezties tiesā. Manuprāt, mēs šeit runājam, nevajag runāt par tik ļoti represīvām metodēm, bet man liekas, ir jāveicina šī arī pašvaldību vadītāja apziņa, kā es visu laiku uzsveru, ka autonomija nav visapļautība, un jāatcerās, kam pašvaldība strādā. Nē, nu tieši tā. Es arī, ja godīgi brīnos, kāpēc jūs nevarat vienkārši tā tad pārtraukt šīs avīzes, ja to vispār tā var nosaukt, iet savus novadā izdošanu. Es jau ja tas ir tiešs pārkāpums, tur tiek ievietota reklāma, ja? Kurš varētu vēsties tiesā, teiksim, piemēram, Zemgales ziņas, varētu tiesāties ar pašvaldību par to, ka tā nav viņa funkcija? Protams, ka neatkarīgi, jā, jūs varētu to darīt, bet ko es vēl gribēju atgādināt pie šī jautājuma likumdevējs ir ļoti ierobežojies ministri un konkrēti pateicis konkrētu gadījumu, kad mēs varam ar pašvaldību un ko un kādā veidā darīt. Tas ir pašvaldību likuma ķēdes. Ko jūs tad varat pasakiet? Ko jūs varat? Mēs varam, piemēram, mūsu kompetence ir vērtēt šos saistošos noteikumus, to atbilstību normatīvu aktu prasībām, un tiešām tas ir ļoti, manuprāt, vērtīgs darbs, ko savu laiku likumā par pašvaldību ar ļoti, ļoti lielu pretestību iegrozījis Tuckas kungs, ļoti lielu pretestību no pašvaldību bija, bet mēs redzam, ka, piemēram, sociālo pakalpojumu jomā arī tagad pārējot uz eiro pašvaldības, nezinu, kāpēc gribu nevis iedzīvotēm pa labu konvertēt eiro, bet iedzīvojumu tā kā samazināt. Bet, nu, viens konkrēts piemērs par šiem pašvaldību izdevumiem. Uz cik pašvaldībām jūs esat rakstījusi, teiksim, kāds brīdinājuma vēstules? Pilnīgi uz visām Latvijas Republikas pašvaldību. Pilnīgi bet par visus. Konkrētiem faktiem, teiksim, par Iecavas gadījumu, par Jelgavas gadījumu, jūs esat Jelgavas pašvaldību, piemēram, esat rakstījusi? Nu, es ministrijā, jā, es nevaru tieši konkrēti pateikt kādos laika posmēs, jo es arī esmu viens no jauniem darbiniekiem ministrijā, bet es zinu, ka mēs pati esmu pat uzdevusi saviem darbiniekiem zvanīt uz konkrētām avīzēm, kad man zvana un saka, avīzē ir publicēts tas un tas bija gadījums, kad bija publicēti arī kaut kādi tur, es nepateikšu precīzi arī šis te, ekstrasensu pakalpojumu, bet kaut kas ir maģiju, ka mums zvanīja satraukt iedzīvotāji, kā tas ietekmēs iedzīvotājs. Mēs tiešām zvanījām uz pašvaldību, prasījām, kas notiek un lūdzām vairāk šādas te nepublicē. Ir pašvaldības, kas ļoti tiešām paklaus, un mēs varam sarunāties kā normāli cilvēki un diskutēt par to, un viņi piekāpjās. Saka, jā, mēs tiešām piekrīt Ģigas kundzei ar lūgumiem vien, piedošana sevi Ventspilī un citur ar lūgumiem tas ir par maz, ja? Tā kā šeit vajadzētu būt konkrētām sankcijām tomēr, ja? Jā, Ziniet, to jūsu pašreizēju uzstāšanos es varētu nosaukt par nekaunību krievalodā sauc hamstu. Vai arī es vēl vairāk varētu teikt, varbūt jūs esat ļoti drosmīgi. Ar tik nedrošiem, nepārliecinošiem argumentiem aizstāvēt to izdevumu, ko jūs tagad gribat uzdot par žurnalistiku. Kāpēc?
Tāpēc, ka es esmu citējis šo retoriku, rīvšu diskursu, tad, kad pirms vēlēšanām, un arī tagad joprojām Latvijas radio pirmajā kanālā skan Ušakova kunga ātri diktētais teksts, ka viņš informēs Rīgas iedzīvotājus par to, kas ir darīts, bet to sauc par reklāmu. Un Ušakova kunga tajā teiktajā nekas informācijā lielajā pirms un tagad nav teikts par to, cik nedroši ir veikali, kuri sabrūk. Pat nenorādas uz to. Sakiet lūdzu, nu 54 upuri, vai jūs ar jūsu izdevumu neko tur tajā labā nedarīsiet? Jūs tikai informēsiet par kalnā kāpšanām un pozitīvu devumu notīrītām ielām, varbūt paldies. Pirmais, nekāda gadījuma savu laikrakstu, savu mūsu laikrakstu es nenosaucu par žurnalistiku, un tieši otrādi, jā, es tieši uzsveru, ka tas nav, tu nevajag uztvert kā mediju. Otrs moments, nekāda gadījuma es neteicu, ka mēs ziņosim tikai par pozitīvām lietām, un tieši otrādi, minēts raksts par alpinistiem ir viens no desmitiem. Jā, tas ir soft, protams, un es nekāda veida neteikšu, ka tas ir tāds nopietnas materiāls. Tas ir emocionāls soft, bet tas ir kaut kur beigas, un visi citi deviņi raksti ir tieši raksti par problēmām, par apkuras problēmām, par sociālam jautājumiem, par Nu, tur nezinu, ir arī informā. Jā, jau mēs esam citējuši. Tas ir labi. Kas attiecas uz Zoltuzu strādēģiju? Nu, es teikšu, ka mēs sākam plānot šo numuru pirms strādēģijas, un nu, vis pirms pirmai numuru nu, nekādi materiāli šim jautājumam nav veltīti. Jā. Kolēģis no Talsi. Es ar dažiem priekšlikumiem. Mēs daudz runājam, problēmu ir daudz. Attiecībā par tiem informatīvajiem izdevumiem. Mums ir bijuši tādi gadījumi, kad no novada informatīvajiem izdevumiem vēršas opozīcijas pārstāvi un saka, ka viņus nelaiž pie vārda. Bet tie, kas ir pie varas, tie tur apsveic vēlētais un stāst par šo un to un tā tālāk. Nu, mēs esam teikuši, lai sūdzēties jūs ministrijai, kad pa nodokļu maksātēju vārdu, naudu, ievēlēt pašvaldību deputātu, netiek pie vārda savos izdevumos. Nu, tas būtībā tas jau velk uz cenzūru un uz vispār uz visiem demokrātiskiem pārkāpumiem. Vārds sakot, man ir tāds priekšlikums, ja tie ir informatīvie, tad tur nevajadzētu būt domas priekšsēdētāja uzrunai kaut kādiem apsveikumiem un tam līdzīgi. Jo, ja dod vārdu pozīcijai, tad ir jādod vārdu arī opozīcijai, jo, ja viņi pretendē uz tādu lietu, tā kā žurnalistika. Tas ir viens. Nākošais attiecībā par televīzijām. Nu, runāju par Talsi televīzijām. Talsi televīzijas producenti bija domas deputāti. Nu, un tad viņi producēja kā mācēja. Tur strādāja žurnalisti, un žurnalistiem, kas bija strādājuši mūsu izdevumā, un, protams, viņiem gāja grūti. Nu, man tāds priekšlikums, ka varētu to visu novērst tādā veidā, ja reģionālo televīziju savā pārziņā pārņemt valsts televīziju. Un varētu tur strādāt profesionāli žurnalisti. Un līdz ar to nu, nebūtu atkarīgi no pašvaldību uzstādījumiem. Nu, un, protams, es te vienu akmentiņu gribētu iemest... universitātes lauciņā, jo nu, tas jau bija ātrāk, jo attiecībā par reģionālajiem mēdījiem, nu, nekas tiem studentiem, kas nākoši no turienes, nekad nav bijis mācīts, viņi ir mācījušies pie mums, jo viņi ir, vienmēr ir uzskatījuši reģionālos, tā kā kaut kāds otrs šķirs izdevums,
Bet es gribētu pateikt vienu zviedru profesoru atziņu, ko es dzirdēju 90. gados. Ja, lai valsts lai būtu demokrātiska, tad ir jābūt stiprai nacionālajai presei un stiprai reģionālajai presei. Paldies par uzmanību. Paldies. Vēl kādi? Var redzēt, varbūt par to televīzijas tēmu. Ja? Tas jautājums ir arī tādā ziņā plašāks, ka vispār jautājums ir, kas ir tas biznesa modelis šīm reģionālajām televīzijām? Vai vispār bez pašvaldības atbalsta tās vispār spētu darboties, ja? Lūk, nu, bet ir daži izņēmumi arī, ja? Ir arī daži izņēmumi, ja? Tāpēc es domāju, ka loģiskais solis tiešām būtu vispirms skaidru un gaišu nodalīt, ka nekāda pašvaldību mediju uzņēmēja darbība, tad mēs arī uzreiz redzētu, kas paliek. Nu, un tad ir jautājums, ja pašvaldība grib kaut kā finansiāli atbalstīt, tad savu sabiedrisko pasūtījumu. Tas ir mūsu ierosinājums un sabiedrisko pasūtījumu mēs varam piešķirt arī reģionālajām televīzijām, arī vietējai reģionālajai apraidei, ja tādi tur notiek. Ja. Kas attiecas uz Latvijas televīziju, ir diezgan liels diskusijas, cik lielā mērā tā tad attīstīt, kā varētu teikt, privātās un publiskās partnerības modeli, kāds mums pašlaik ir novedu ziņu veidošanā, tātad kur faktiski tātad komerc mediji gatavo reģionālās ziņas sabiedriskajai televīzijai, vai tomēr iet uz to modeli, ka ir sabiedriskās televīzijas vai vienotā sabiedriskā medija reģionālajie biroji, kas ir Igaunijā, piemēram, jā. Un šeit tikā zināms ļoti lielas diskusijas, darbojas dažādi arī lobby, arī padomē un tā tālāk. Ja? Tā kā šeit mēs vēl diskutējam. Pašlaik, piemēram, kas ir šajā virzienā, Latvijas Rādio ar nākamo gadu atvērs jaunu biroju arī Zemgalē, Jelgavā. Tātad pašlaik ir Latvijas Rādio 3 korespondenti, kā jūs zināt, ir Liepājā, Daugavpilī un Valmierā. Ja? Tagad būs arī Jelgavā. Tā kā mēs paralēli tomēr arī mēģinām attīstīt sabiedrisko mediju klātbūtni reģionos. Olga, Rīgas mēra preses sekretāra, lūdzu. Labdien, man sauc Olga Praskurova. Es arī esmu ne tikai Rīgas domas priekšsēdētāja preses sekretāra, bet arī padomniece sabiedrisko attiecību jautājumos. Un man ir tikai divi komentāri, pat bez jautājumiem. Paldies asociācijai par to, ka jūs uzaicinājāt Aleksandru, un viņi ir šeit tikai tāpēc, lai izstāstītu un arī informētu par to izdevumu, ko viņi veido. Un ja viņa nebūtu atnākusi, tad arī būtu jautājums, vai bija kauns vai nekauns, ka viņa nav atnākusi. Tāpēc paldies, ka viņi ir šeit. Un otrs komentārs ir par to, ka jau pusotru stundu es dzirdu klāju necieņu vai klājas necieņas izteikšanu pret savu lasītāju. Nevienā brīdī nebija pat doma pieļaut, ka lasītājam ir dots atšķirt informāciju, kvalitatīvo informāciju no nekvalitatīvas informācijas. Un vai mēs tomēr nepārvērtējam žurnalistu mediju spējas ietekmēt lasītāju, kurš, manuprāt, ir diezgan gudrs izaudzis pa vismaz šiem 22 gadiem. Paldies! Paldies, Gunti! Man ir tikai tāda viena piebilde, jo mēs gribam, lai Saima Groza likuma par presu attiecībā no pirmās daļas vajadzētu arī iekļaut ar to punktu, kad aizliegt arī visām valsts un pašvaldību iestādēm, nu, teiksim, pirkt vēl papildus saturu, kā mēs izdējām no publiskotajiem materiāliem, ka tiek ļoti lielas naudas tērētas, man nav žēlziņu aģentūrām un tā tā, bet tur ir simtiem tūkstoši lātu vajadzētu visi iekļaut centralizēti sabiedriskajā pasautībā, un tad nebūtu vārdsakot, nu, nezinu, īpašas pateicības vēlmes tam ministram, tai partijai, nu, tādā veidā to darīt. Ja grozām, tad grozām tā rīktība, ne? Tur, jā. Tad, ja man ir trīs mazas replikas. Jā. Man ir izdevumi, izdevniecības, izdevumus.
bet man bija Vera Budīnas klātesoša, neļaus samaloties, ka man bija iespēja runāt ar Āviņu pirms kādiem 7 gadiem. Viņš man uzaicināja ciemos un teica, teikst, man noriebusies diena, un es gribu izčekarēt viņus, un vai tu nevar man palīdzēt izveidot to vēstnesi. Es toreiz atteicos, bet tās motivācija bija ļoti vienkārša. Tur nebija stāsts par to, ka man vajag izveidot izdevumu, man vajadzēja uzdevums bija ļoti konkrēts. Atņemt 21 tūkstoti lat, kas toreiz bija sakrāts priekš no pašvaldības izdevumi, pašvaldības tēriņiem, ko viņi tērēja, caur Latvenergo, vietējo saimniecību, kas tika iepumpēta savādākā veidā iekšā tā brīža Zemgales ziņās kā izdevumā. Vēr toreiz vadīto izdevumu, tāpēc arī saka tādu viņu priekšā. Un tas izdevums bija aptuveni sekojošais, uzdevums bija atņemt viņiem to naudu, lai viņus faktiski nolikt pie zemes. Kas, zinām, ārā nu, neizdevās, bet tas uzdevums, tas ir pirmais, to es atceros, kā galvenu uzdevumu. Otrā replika ir par to, ka bet toreiz Zemgales ziņas bija vienīgais izdevums. Un tur arī dzim būtu jāpadomā par diskusiju, kādā veidā tiem, kas ir tas vienīgais izdevums, kas ir tā viņa atbildība. Jo ja tajā brīdī, kad piņesam pēdējā nedēļas no novembrī, Jelgavā ir jauns autobusu saraksts, un vienīgais izdevums, kas viņi nenopublicē, ir Zemgales ziņas, jo vienkārši viņiem varbūt ir naids pret Jelgavas autobusu parku, varbūt viņi grib, lai viņi viņam maksātu naudu, nezinu kāpēc, bet vienīgais, kas nenopublicē izmaiņas Jelgavas autobusu sarakstā, kas paredz to, kāda veidā no pēc skolēm brīvdienām var braukāt autobusos bērnu uz skolu, ir Zemgales ziņas. Arī jautājums, jo es esmu lasītājs, tad es beigās prasu kādam, kas man, nu, lai man iedot to informāciju. Ja man to nedod vietējais izdevums, tad kaut kur es viņu grib dabūt. Jo īstenībā, ja jau ir tā situācija tāda, ka tiešām lielākā daļa cilvēku Jelgavā grib to vēstnes redzēt, nu žēl, man kā izbijušam žurnāla Jelgavnieku izdevējam ir žēl, ka tas tā ir noticies. Bet no otras puses arī jūtu to, ka tā ir bijusi arī mana atbildība, vadot žurnāla Jelgavnieku, un var arī Zemgaleziņa atbildība. Un trešais, pa savukārt, par cik man ir bijis iespēja strādāt ar Sprūdžu kopā pusotru gadu, ministru Sprūdžu, paldies Strauskungs, tad es atceros to, ka es arī centos visi sādos veidos kaut kā iekustināt to departamentu, ko tagad vada Kristapsons kundze. Bet tur ir problēma, jo vienīgais, ko var izdarīt Sprūdžu, ir atlaist pašvaldības vadītāju. Viņam nav citas fiziskas iespējas, viņš nevar atcelt lēmumu. Viņš var neapstiprināt saistošos noteikumus, bet savukārt par attiecībā par pašvaldības izdevumiem tie nav saistošo noteikumu. Tie vienkārši ir kaut kādi noteikumi. Viņam nav citas iespējas, kā atcelt pašvaldības vadītāju. Jautājums ir, vai sabiedrības pieprasījums pret šo problēmu ir tik liels, ka ja Sprūdžs būtu atcēlis, piņesim Rāviņu, vai cilvēki teiktu, o, forši, vai cilvēki teiktu, ka kā bija pirmās publikācijas, kas jau parādījās, kad Rāviņa oponents Rozenvalds pie Sprūdža tagad izreikināsies ar Rāviņu. Un tur būtu visdrīzāk problēma būtu otrādi, ka cilvēki būtu teikuši, nē, nu prieš kam? Jo tā sabiedriskā doma ir īstenībā, kur ir sliktākais, ir Jelgavas vēstnieša pusē. Jelgavā kā nu, viennozīmīgi. Un tā ir tā problēma. Rita? Jā, labi. Tā kā es daudz runāju, tad domāju šo apiešu, bet jūs tā teikt uzkāpāt naglai uz galvas. Sakarā ar savu sarakstu autobusu. Un tad man ir tas stāsts, ja, sabiedrības pasūtījums. Jāsaka tā, ka to mēs tā kā es gribēju apiet, jo man likās, ka šobrīd mēs par augstām matērijām, par šo garīgumu vairāk par atbildību runāsim, bet nu ja par naudu, tad par naudu, par zemeslietām. Jautājums par to, kā dēļ reģionālai presei ir jau nes cik gadus ir jāsponsorē pašvaldība, jāsponsorē valsts iestādes un jāsponsorē visdažādākajās komerces sabiedrības. Šajā gadījumā autoparks, cik es saprotu, ir SIA, viņš turklāt saņem valsts apmaksāto dotāciju par pasažieru pārvadājumiem, viņš saņem arī naudu no pašvaldības, viņš saņem arī naudu kā komerces pārvadātājs vēl papildus ienākums, un tātad vienīgais gala punkts, kas informē šos te pasažierus, lai viņi vispār līdz tai auto uzstāj nonāktu, tagad atbildīgais par to ir komerc, ir mēdijs, kuram arī tā ir nauda, kur ir jānopelna, man tas ir jānopublicē. Jūs ziniet, stāsts, man ļoti no, kaut kā likās tā simptomātiski, ka mūsu diskusija sākās ar sabiedrisko attiecību speciālistes uzrunu, jo Nu, ziniet, es laikam būšu ļoti kategoriski šai ziņā, jo man liekas, ka sabiedriskās attiecības tādas, kā tās ir šobrīd, vismaz ar kurām saskarās reģionālie mēdī, tas ir tikai viens ceļš. Tas ir, var teikt, parazitējošs ceļš. Viņš ir saņēmis naudu kaut kādu konkrētu no pasūtītāju un tā teikt ir atradis mēdī, kurā par katru cenu
bez maksas vai ar ārkārtīgām atlaidēm ielikt to šo savu naudu. Un tātad, kurš ir sponsorētājs, atkal man ir jāiet, kā es teicu, zelta raktuvēs jāpiedalās vai jāpārdot miesu un asins, lai es varētu nopublicēt šo savu sabiedrības atbildības misiju strādāt. Jo, piemēram, arī valsts ieņēmuma dienests, viņam ir obligāti jāpublicē saistošie kaut kādu uzdevumu. Katru gadu tās ir vismaz, nu, neļaus kolēģis samalot 4, 5, 6 slejas, kurā tas vietējais ierēdnītis, nu, lūdzās uz ceļiem krizdams, jo naudiņas, redz, viņam nav, bet viņam obligāti priekšniecība liek, un lai viņi nenomirst tā vietējā ierēdne, ja, un lai viņai, tā teikt, vispār darbiņi saglabāt, nu, mēs žēlsirdīgi šīs divas slejas ieliekam, diez kādēļ man tas būtu jādara. Un tagad jūs vēl gribat, lai es autobusu sarakstu publicēju. Tad man obligāti, ziniet, ir tādi projekti, tagad ir Eiropas projekti, pilns ar Eiropas projektiem, ir Komēniusi un Advardi un vēl jau kaut kādi. Viņiem ir iekļauts projekta aprakstā, ka publicitāte ir obligāta. Un kā to publicitāti viņi dabūna? Atkal ir jāsponsorē man, jo man, ziniet, ir jānopelna naudu aptuveni, lai šādu gabaliņu izdotu, ja vēl pilnkrāsās, tad tas izmaksā gadā 1000 latu, šāds te, 4 lapu. Es izrēķināju, 920 latu manā gadījumā, trīsreizējā izdevumā. Un tātad, lai es nopublicētu lapiņu par to, ka kādas pagastas skolas, trīs skolotājs ir aizbraukušas uz Komēnijus, kas man ir obligāti neskādēļ jādara, jo viņi ir obligāti liek, jo citādi visi skola neaizies. Ja? Un lūk, tātad es samaksāšu par to 300 latus. Vai autobusu sarakstu jūsu gadījumā, tātad tie būs 200 lati, kas man ir kaut kur nezin, kur jānopelna raktuvēs zelta, lai varētu informēt iedzīvotājs par jūsu obligātajiem pienākumiem. Ziniet, un šādi jautājumi patiesībā mēs varam izrēķināt, ja ir vajadzība, ja mēs šo diskusiju ar valsti un pašvaldībām sāksim, mēs labprāt piedalītos pie sarunu galda. Es kā izdevējs jums var diezgan procentuāli parādīt. Es jums stāstu, šobrīd reģionālai presei pietrūkst viņu tagadējiem izdevumiem 20 līdz 30% ienākumu. Ja mēs skaitam reklāmu nost pār, nu, reklāmu vispār neskaitam, kā mūsu obligāto biznesu. Un tad vēl jūs gribētu teikt, ka man vēl ir visas šīs valsts un pašvaldības iestādes jāsponsorē. Jo paldies. NVA jau es sponsorēju. Kamēr mikrofons dodas pie Rutas, Ainārs Tukuma kolēģi noteikti jāņem ar tajā darba grupā un gājienos uz Saeimas komisijām. Nu, es visu reizi tur... mēs varbūt pa visu perimetru uzreiz nesāksim mētāt granātas. Tomēr ir jāiet noteiktā virzienā, tomēr sāksim varbūt ar šo pašvaldību mediju uzņēmēju darbību, ja, kas ir skaidri un gaiši jāregulē, ka tā ir aizliegta, manuprāt. Tas, diemžēl, nav mums tā skaidri un gaiši pateikts. Un vēl rīt. Man liekas, ar to ir jāsāk, un ir desmit to citu jautājumu, protams. Nu, ko mums ir jābeidz tā, nu sanāca, ka mums lielākā diskusijas daļa sanāca par šiem pašvaldības apmaksātiem izdevumiem, acīm redzot, un mēs dzirdējām, tā tiešām ir daudziem reģionālajiem kolēģiem problēma. Anda runāja par mediju neutralizēšanu, reģionālie kolēģi ir tiešāk un runā par mediju iznīcināšanu, un mēs dzirdējām arī konkrētus solījumus, ka kaut kas lietas labāk tiks darīts. Paldies jums, un pēc brīža turpināsim. Paldies.